Šogad apritēs jau 10 gadi kopš Sakret tirgū piedāvā divas siltināšanas sistēmas, kas certificētas pēc ETAG 004 vadlīnijām. Tātad pirmā ir ar minerālas akmens vats siltumizolāciju Sakret MV un otra gadījumos, ja tiek fasāde siltināta ar putu polistirola loksnēm, tātad Sakret EPS. Esam izveidojuši tabulu ar atbildēm, kā sagatavot virsmu pirms siltumizolācijas pielīmēšanas. Tātad izvēlties, vai jums ir jauna ēka vai renovējuma, un novērtēt sienu stāvokli. Izvēlties atbilstošāko darba procedūru virsmas sagatavošanai un uz priekšu. Tālāk atradīsiet informāciju, kā izvēlēties atbilstošus siltumizolācijas stiprinājumus. Tā saucamos dībeļus vai sēnes. Dībeļi tiek testēti pēc vadlīnijām ETAG 014, un to parametri tiek korekti aprakstīti testa protokolos. Kur izvērtējot to parametrus, var pieņemt lēmumu par atbilstošāko stiprinājumu pielietošanu. Te būs arī atbildes par to, cik stiprinājums uz kvadrātmetru izvēlēties, kāda ir dībeļa montāžas schēma, kā arī izvēlēties pareizu dībeļa garumu, kā arī pārējo, kas saistās ar pareizu stiprinājumu pielietošanu. Tālāk esam sadaļā siltumizolācijas sistēmas dekoratīvā apdare. Šeit aplūkosim divas tabulas, kur pirmā ir informācija par dažādu apdares dekoratīvo risinājumu īpašībām. Pēc noteiktiem raksturu lielumiem varat veikt izvēli par jums piemērotāko risinājumu. Kādam varbūt ir svarīgi noturības rādītāji pret ultravioleto starojumu, bet citam noturība pret mikrobioloģisko piesārņojumu. Tāpēc šeit ir uzskatāmi apkopotas risinājuma īpašības, lai ievērojami atvieglotu jūsu izvēli. Otrajā tabulā redzam dekoratīvo apmetumu struktūras un zīmējumu veidu. Šī informācija jums palīdzēs precīzi izvēlēties materiālu veidu, struktūru un zīmējumu, jo, piemēram, apmetumam SIP B ir pieejama 3 mm frakcija, bet apmetumam SMS L ir pieejama tikai 2 mm frakcija. Tas noteikti var palīdzēt lēmumu pieņemšanai par dekoratīvā apmetuma izvēli jau projektēšanas procesā, lai precīzi varētu nodefinēt apderes materiālu, kas projekta tālākajā realizācijas gaitā samazinās liekas darba operācijas materiālu pārskaņošanā. Jo precīzāks projekts, jo realizācija veicas raitāk. Kā saka pasaules gudrie, laiks ir nauda. Un, lai saplānotu precīzu veicamo darba termiņu, tad varam izmantot izveidotu dekoratīvo apmetumu žūšanas līkni. Kāpēc šeit ir tikai gatavie dekoratīvi apmetumi? Tāpēc, ka to nožūšanu tieši ietekmē relatīvais gaisa mitrums, kas nozīmē, jo augstāks būs mitruma procents, jo ar garāku nožūšanas laiku jārēķinās.